Re! Viss ēters ir te! Karstums, kas ilgst jau vairākas dienas, ietekmē arī dārzeņu un augļu dārzus. Saimniecībās un uzņēmumos Latgale atzīst, ka pagaidām postījumi nav lieli, tomēr, lai augus pasargātu, klāt nākuši papildu darbu un arī izmaksas. Karstumā arī aktīvāk vairojas kaitēkļi, kas savukārt mazina augļu un dārzeņu ražu. Šur tur ir? O, jau jauni. Kartupeļu laukā arvien vairāk Kolorādo vabolis atrod zemnieku saimniecības kirši īpašnieks Dimitrijs Paulovs. Šī brīža karstums vabolēm ir pat ļoti labvēlīgs. Tā ir, ka jo siltāks, tad visas vaboles un tie grauzde attīstās straujāk un vairāk. Var nulēst gandrīz pusi kartupeļus. Nu, tad, protams, būs viņi mazi un neizaugs tā. Tas savukārt nozīmē, ka arī raža rudenī varētu būt mazāka. Saimniecība Kirši Lenģu pagastā ir viena no lielākajām Rēzeknes novadā, kur līdzās dažādu dārziņu laukiem ir ierīkoti arī ābeļu, bumbieru un kiršu dārzi. Augļu kokus karstums līdz šim nav būtiski skāris, tomēr lauksaimnieka pieredze ir bijuši tieši ar to saistīti postījumi. Viss labi, kā saka, mērē. Ja būs kaut kas par daudz, arī slikti. Salīdzinoši, pagājušajā gadā arī bija kaut kur mēnesis tāds karsums, arī dažādā šķirnes no kokiem, saņemā to apdegumu, mizas apdegumu un aizgāja bojā. Par lielāku risku šajā laikā augiem gūt saules apdegumus vairāk zina stāstīt uzņēmuma Latgales dārziņu loģistika agronoms Juris Gruduls. Ludzas novada Mežudu pagastā viņš atbild par tomātu siltumnīcu. To lielo karstumā daļas, ja tas palika pilnīgi zaļš, un jau mēs ņemsim nūst. Visus tomātus nogatavināt neizdodas, jo atšķirībā no laika, kad ir vēsāks, karstuma augiem lapas un galotnes jāsaglabā. Lai pasargātu augus, šeit ieviesti arī vairāki papildus darbi. Nogrīžot lapas, novākot galotnes, būs saules apdagumi, būs smēgsti tomāti, porkaršanas, raža būs mazāka. Mēs ānojam ar augšajiem ekrāniem. Tagad ir sona ekrāni, līdz pusē aiztaisīt cīt, lai tā saule tik intensīvi nespiedātu īkšā. Tad arī porgojam uz divam nakts laistiešanam. Tumsajā laikā palaistiet, lai augam būtu vīgļok to reitu podzēvot. Gan saimniecībās, gan uzņēmumos auga aizsardzības darbi rada arī lielākus finansiālos izdevumus. Katrs līkas darbs ir līkas izmaksas, jo mums jau ir īplānots ikdienā, ka mēs darām to, taidi darbi, kas ir regulārī. Šitie jau visi pori ir taidi neregulārī darbi un sadarzinājums ir vismaz dubultā, ja ne vairāk, viss degvīlas, kurināmais, viss elektrība kaidā tagad cenā. Lauksaimnieki ir nobažījušies. Ja laika apstākļi būs ekstremāli karsti ilgstoši, tas sadārdzinās augļu un dārziņu cenas, gan arī kopumā rudenī raža būs mazāka. Ausma Sprukta, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā